Operācija Latvieši uz sāls adatas. Trešā epizode. Cik sāļi burgeri, rasols un šašliks? Laboratorijas tests. Atšķirībā no veikalos nopērkamiem pārtikas produktiem, kur uz marķējuma sāls daudzums ir norādīts, jo to prasa likums, un katrs cilvēks tad var rēķināt, ko un cik apēd, dažādu ēdināšanas vietu produkcijai šādu prasību nav. Bet ārpus mājas cilvēki ēd arvien biežāk. Ēd uz ātro McDonaldā un Hesburgerā, paņem kaut ko uz ātro no Narvesena vai Dagvielas uzpildes stacijās, kur tagad arī plašs jo plašs ēdienu piedāvājums, un ēd arī restorānos un kafejnīcās. Bet cik daudz šajos ēdienos ir sāls, un cik daudz vai maz, ja salīdzina ar veselības speciālistu ieteikto normu, nevairāk kā 5 grami dienā. Un tālāk jau dodamies ekskursijā pa dažādām vietām, kur var tikt pie dažādiem ēdieniem. Un pirmkārt jautāsim un tincināsim tirgotājus, vai viņi zina, vai mēs drīkstam uzzināt, cik daudz, kur ir sāls. Bet otrkārt, vairāks no šiem ēdieniem arī iegādāsimies un tālāk jau nesīsim uz Latvijas Zinātniskā institūta Bior laboratoriju, kurā pasūtīsim sāls analīzes. Un dodamies! Un sākam ar Hesburgeru, kur uz spilgtiem stendiem par burgeriem rakstīts viss, bet ne sāls daudzums. Pērkam un jautājam. Vai jums ir kaut kāda informācija, cik tur tajā burgerā ir sāls daudzums iekšā? Būtu forši, jūs varētu, jā. Hesburger sāls. 2,3 grāma. Redz, vismaz zina, 2,3 grami esot. Nu labi, paskatīsimies arī, cik būs analīzēs. Tālāk uz McDonaldu. Arī te to var uzzināt. Ir informācijas lapa. Šito ir iespējams arī līdz paņemt. Vai tas ir? Jā. Bet visur citur tālāk nekā. Nav nekur nekādas informācijas par sāls daudzumu. Pērkam gan bei sushi. Cik? Porcijā sāls. Mēs paši nepievienojam sāli. Vienīgais, ko mēs varam apskatīt, siera, bet tur ir uz kilogramu. Tad mums jāsažu, mums jāredz. Skaidrs. Pildi sāli neviens nelieto, tad vienīgais ir tad soju. Ja jums netrīk sāli, jums tad soju neviek lieto. Viņiem ļoti sāļa, ja cilvēks nelieto sāli, jā, tad viņam nav viņa jāsatvēja. Tad viņam nevajag, jā, tur būs to sāli klāt, tur nav sāls. Viņi var uzmērēt uz tā, uz lasi, lai vienkārši. Lido, pērkam porciju cūgaļa šašlika, ceptus kartupeļus un štovētos kāpostus. Sāls? Es apvienos, ar jums lieta, kā tu pieejam informāciju, cik daudz sāls ir ēdienā? Nekā. Tālāk Circle K. Zinās? Sāls? Cik daudz? Nu, abos divos. Un arī mērcītēs, ja ir pieejams, zināt. Un tomēr nepateiks, ja tas, kas ir zināms, ka sāls ir. Analīzēm nopērkam dubulto hotdogu. Un vēl pa ceļām pirms laboratorijas iegriežamies arī Rimī un Maksimā. Nes cik saļš viņiem tas rasols. Un visu nesam uz laboratoriju. Tālāk gaidām un gaidām un rezultāti beidzot gatavi. Un skatāmies, cik tad daudz sāls. Un sākam ar burgeriem. Big Mac burgers no McDonalda un vēl free kartupeļi. Porcijas svars 335 grami, sāls daudzums visā porcijā 2,64 grami, jeb apmēram puse no dienas normas. Burgers un kartupeļi no Hesburgera. Porcijas lielums identisks 335 grami. Sāls daudzums kopā mazliet lielāks 2,92 grami. Un vēl lielopu gaļas burgers no Narvesena. Svars aptoni 300 gramu, sāls uz 100 gramiem 1 grams. Un kopā porcijā sanāk aptoni 3 grami, jeb 60% no dienas normas. Ejam tālāk un palūkojamies uz gaļas salātiem. Un kā porcijas lielumu rēķinām 300 gramus. Rasols no Rimī. Sāls daudzums uz visu porciju uz 300 gramiem 2,4 grami.
un rasols no Maximas, kopā 2,8 grami. Tātad mazliet sājāki. Bet vidēji tātad, kā vieni tā otri, aptuveni puse no dienas normas. Sushi un sushi Filadelfijas ar sezama sēklām no Ganbei. Vienā porcijā, kas sastāv no 8 gabaliem un plus vēl sojas mērce un kas svar aptuveni 230 gramus, sals 3,37 grami jeb 68% no dienas normas. Šeit jāatzīmē, ka sushi sājākā daļa ir sojas mērce. Uz 100 gramiem pat 6 grami sals. Un visbeidzot, vēl divi ēdienu veidi. Circle K dubultais hotdogs ar vistas kabanos desiņu. Kopējais porcijas svars 335 grami. Sals daudzums ar visām mērcēm 5,62 grami, jeb redzi jau pārsniegta ieteicamā dienas deva. Tas nozīmē, ka ja mēs apēdam tādu porciju ēdienu, tajā dienā mums vairs nedrīkstētu vai nevajadzētu uzņemt neko, kas satur sāli, kas ir praktiski ēdot rūpnieciski ražotu produktu, mums praktiski neiespējami. Un vēl lido porcija. Cūgaļas šašliks, cepti kartupeļi un štovēti kāposti. Kopā aptuveni 700 gramu. Un kopējais sals daudzums šajā porcijā 7,7 grami, jeb dienas norma pārsniegta pat par 54%. Jā, nu pusdienu porcijā tātad bija daudz ēdienu, kuri mums satur sāli jau tādā tradicionālā ierastā izpratnē, gan šie te gaļas ēdieni īpaši, kas ir marinēti iepriekš, tātad tur varētu būt lielāks sāls daudzums arī. Kartupeļu ēdieniem mums patīk pievienot sāli, vienkārši šāds te komplekts, par ko, nu, pieņemsim, ja tādu ēdu mums biroja darbinieks, tad skaidrs, ka neilgā laika posmā pat varētu izjust arī kādu efektu uz savu veselību, nelabvēlīgu, protams. Porcijas ziņā Lido var teikt uzstāda rekordu, bet tas šajā gadījumā izriet no porcijas lieluma, kas bija aptuveni 700 grami. Savukārt sāļuma ziņā, jeb pēc sāls daudzuma uz 100 gramiem, rekordists tomēr Circle K dubultais hotdogs. Un proti, ja caurmērā visos pārējos ēdienos sāls līmenis ir mazliet mazāk vai vairāk par 1 gramu uz 100 gramiem, tostarp arī Lido porcijā, tad Circle K burgers uz 100 gramiem sāls 1,7 grami. Starp citu, kā atklājam vēlāk, parakājoties Circle K mājaslapā, izrādās, ka sāls daudzumu ēdienos tomēr te var noskaidrot. Un mūsu analizētiem hotdogam te ir norādīts pat vēl augstāks. Nevis 1,7 grami uz 100, bet pat 2 grami. Un problēma reiz 2. Ja mēs pēc salīdzinām pret 100 gramiem, varbūt daži no tiem produktiem neizskatās ārprātīgi sāļi, bet tad, kad mēs izrēķinām pret šo te porciju, ko cilvēks apē, tad tas sāls daudzums tur ir stipri. Liels. Un jā, apēdi pusdienās vienu šādu lido porciju, tad vēl vakariņās ko līdzīgu, tad vēl brokastīs, maize ar desu vai sieru un 10 grami sāls jau rokā, jeb organismā. Bet, lai sanāktu tikai 5, ko darīt, tad visiem šiem ēdieniem būtu jābūt ar divreiz mazāk sāli. Bet vai tad kāds tos ēstu? Un atgādinām, ka vienā no iepriekšējiem raidījumiem, kurā runājām par veselīgu ēšanu kopumā, Lido saimnieks Gunārs Ķirsons par sāli sava uzņēmuma ēdienā komentēja šādi. Igaunijā vismaz pa 10-15%, nu es varētu droši teikt 15% mazāk mēs liekam sāls. Cukuru, viņi, jā, viņi nepieņēma mūsu garšu, Latvijas garšu. Un mēs sākām pētīt, jā, un tur ir stipri mazāk. Tāpatās kā Zviedrija, Somija, jā, nu viņi tur viens no otra, viņi tur sadzīvojuši kopā, viņi sajūta to garšu, viņi bieži viens pie otra brauc. Nu, lūk, mēs vairāk ņemam, nu, laikam nepareizu lietu, kas ir, kad jānoņem laikam sāls un cukurs, jānoņem ir mums. Bet es sev... Bet jūs tajā brīdī, kad ņemsiet kaut kādiem produktiem nosāli, jūs riskējat ar savu biznesu, ar savu tieši, naudu. Tieši tā, tāpēc es vairāk pievēršu par to, cik daudz tu ēdi, garšai jābūt. Nu, man patīk garšīgi paēst. Man tiešām patīk. Jebko cilvēki grib, to dod. Un jāēd vienkārši mazāk, vai arī tomēr citādāk. Proti mazāk gaļas, vairāk dārzeņus, salātus, pākšaugus, tā ir rekomendējusi Ziemeļvalstu veselīga uztura padome. Bet kā sāls rezultāts savos burgeros komentēs Ziemeļvalsts Norvēģijas mazumtirdzniecības firmas Narvisen pārstāvi Latvijā, ko viņi piedāvā, atbilde rakstiski. Izvēloties ēdienreizē burgeru, ir jārēķinās, ka pārējās ēdienreizēs jāizvēlas produktu ar mazāku sāls daudzumu. Burgers nav unikāls produkts tirgū. Pieejamos līdzvērtīgos produktos ir 1 līdz 1,7 grami sāls uz 100 gramiem produkta.
jeb uz burgeriem sāli taupīt nedrīkst, lai taupa citur. Un ko saka Circle K, kura hodugā sāls pat divas reizes vairāk un kas savulaik arī bija Norvēģijas uzņēmums, bet tagad Kanādas, prasījām, bet nekādus komentārus tā arī nesaņēmām.